Re! Viss ēters ir te! Uz Dēls teātra lielo zāli plūst Covid certificēto skatītāju trauma. Tur ilgi gaidītā pirmizrāde režisoru Dmitriju Petrenko iestudētajam Regīnas Ezeras romānam Zemdegas. Man Regīnas Ezeras romāns tik ļoti uzrunāja, ka viņš ir par īstiem cilvēkiem, kuri meklē, kā dzīvot labāk, kuri kaut ko grib sasniegt, par kaut ko sapņo, viņi ir kaut ko netiek galā. Šķiet, ka visiem šiem cilvēkiem tiek dota kaut kāda vēl viena iespēja kaut ko mainīt savā dzīvē. Un dažādi iemesli dēļ to neizdara. Un man liekas, ka tā ir tāda unikāla lieta latviešu literatūrā. Ja tu līdz kaut kas notiks, bet kaut kā nenotiek. Romāns Zemdegas iznāca 1977. Gadā un kļuva par vienu no rakstnieces labākajiem darbiem. Dailes teātris, pieminot rakstnieces 90 gadi, to iestudēja jau pērnu mazajā zālē un nospēlēja bez skatītājiem. Bet līdz pirmizrādē lielajā zālē ar skatītājiem bija jāgaida vairāk nekā pusgads. Iestudējuma veidotāji cieši turas pie literārā pirmavotu un tikai Regīnai Ezerai raksturīgās valodas. Lūk. Šeit, manuprāt, ir tas gadījums, ka tā valoda tiešām ir ļoti, ļoti garšīga. Viņu ir tā kā prieks lasīt un viņu ir prieks klausīties. Šis darbs ir ļoti piesaistīts vairāk vietai nekā laikam. Respektīvi, viņš apraksta notikumus, kas norisinās tur 70. Gados Padomju Savienībā, bet visi raksturi, visas rīcības motivācijas un uzvedības modeļi cilvēkiem, viņi ir ļoti, ļoti aktuāli, kā toreiz tā arī šodien. Aktieru ansamblis vienoti un ar baudu izspēlē savstarpējo attiecību sarežģījumus un dažādas dvēseles konfliktus mazpilsētas ikdienā. Velks, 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 Madrid. Mums kā aktieriem mēs ejam traģiskajā. Jūs kā skatītāji saskatāt komisko. Tā ir dzīve. Nu, mēs mēģinājām procesā, nebija tā, ka varbūt mēs šo uztvērām tik ļoti kā komēdiju. Tas vienkārši atnāca skatītājs un tas notika pats no sevis. Ļoti aizraujoši ir tas, ka ģimes strādā. Mēs tiešām jūtamies salīdzinoši brīvi. Un no šīs te brīvības arī mēs varam rast tādu azartu. Tas uzstādījums bija tāds uz robežas, uz kino robežas. Mēs nepārspēlējam, mēs nespēlējam, ka tā ir lielā zāle. Un viss notiek šeit iekšā, kā arī nosaukumā ir rakstīts Zemdegas. Tad mums šeit zem sirds, zem dvēseles kaut kas deg. Mūsu uzdevums ir skatītājiem likt to ieraudzīt. Izrādes tēma ir par cilvēku vēlmi dzīvot citādāk, pieņemt citus lēmumus un dot sev vēl vienu iespēju. Nevēlta scenogrāfijā pāri visam stāv rakstīts – otrā iespēja. Tanī visā man likās bija baigais zemteksts, un nebija jau nemaz viņa viegla tā izrāde. Viņa bija smagi izrāde. Pārdomām par dzīvi, par to, kāpēc cilvēki nav laimīgi. Man tādas pārdomas rosināšu izrādi. Jāsāk ar lielo prieku par to, ka vispār sezona ir sākusies un cerams, ka tā sezona būs laba un drusku garāka nekā pagājušā. Bet Renko, man liekas, ir jauna attīstības stadijā. Viņš ir atradis jaunu vizualitāti un tad tas viņa trademarks, kas ir psiholoģija, iet kopā ar tādu jaunu metaforisku vizuālo vēstījumu. Tas līdz ar to ir ļoti, ļoti interesanti. Aneta Lesīte, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.